Informatīvi izglītojošu un analītisku raidījumu cikls bez robežām par sabiedrībai nozīmīgo un aktuālo vidus Daugavas reģionā. Sveicināti! Ēterā raidījums bez robežām, kuru vadu es Inga Čekša, ratniece. Īsumā raidījumā. Oktobris tradicionāli ir arī senioru mēnesis, kura laikā tiek rīkoti tieši senioriem veltīti pasākumi, tiek aktualizēti ar viņiem saistīti svarīgi jautājumi. Aizvadītās nedēļas nogalē Jaunjelgavā notika trešais senioru samits. Jāteic, ka pasākums ar šādu nosaukumu Latvijā ir vienīgais senioriem organizētais pasākums, kas šajā pusē jau ir kļuvis par zināmu tradīciju. Par senioru samitu oktobra mēneša lomu vecāka gadagājuma cilvēkiem un kā sekmēt viņu digitālās prasmes, kas ir viena no aktuālākajām problēmām šobrīd. Par to šajā raidījumā sarunā piedalās Jaunjelgavas kultūras centra direktore, senioru samita iniciatore un rīkotāja Sandra Smona, Jaunjelgavas senioru klubiņa vadītāja Ināra Vilne un biedrības Sērenes ļaudis vadītāja Edīte Osāne. Mūsdienu pasaulē seniors vairs nav tas cilvēks, kurš pēc daudzu gadu darba gaitām tagad tikai atpaušas dzīvojoties pa mājām. Kāds ir mūsdienu seniors? Mūsdienu seniors ir aktīvs. Es teiktu, joprojām zinātkārs, ņemot vērā, ka laiks mūsdienās ir tās ļoti steidzīgs, viss ir jāpagūst un viss ir jāapgūst arī. Viņš ir prasīgs, viņš ir zinošs un viņš ir līdzdarbojošs. Tāds būtu mūsdienu seniors manā izpratnē, manā darba pieredzē. Ināra un Edīte, kā jūs raksturotu, kādi mūsdienās ir seniori? Es piekrītu arī Sandrai. Vēl es domāju, viņš arī ir prasīgs pret visu sev apkārt esošo. Ko lai es saku no savas pieredzes, mums biedrība ar senioriem darbojos jau diezgan sen, vismaz 3-4 gadus. Bet mums sērne ir tāda tendence, zināt, kā ir darbojuši, bet bakstāmi. Tomēr bakstāmi, jo grib zināt, kā arī grib zināt kaut ko, bet arī diezgan pakūtri. Ja nebakstīsi, ja nepiedāvāsi, neizstāstīsi, neaizvedīsi, tad manā pieredzē tā ir kā ir. Ir man grupiņa. Grupa cilvēku, kura vienmēr mani atbalsta. Jau tad, kad es biju tikai tāda kā neformālā seniora vadītāja, līdz ar to man viņi ir no paša sākuma, un ar viņiem es pārsvarā tā, un viņi arī pabaksta savus līdzgaidniekus, savus seniorus, savus draugus. Lūk tā. Bet kāpēc tomēr tie kūtrums, tas nāk tā kā no paša cilvēka, vai tomēr to ir devis tas laiks, kurā mēs esam dzīvojuši pie dažādām varām? Es domāju, ka tas dot laiks. Un pirmām kārtām tagad ir ļoti ātris tāda, pasaule iet ļoti ātriem soļiem. Ļoti ātriem soļiem uz priekšu, un varbūt kaut kāds seniors, varbūt no neizpratnes, puses, jā, viņš tā varbūt tās ne īpaši tā, viņš saka, ko no es, vai nu tas nāk no padomu laikiem, es jau tur neiešu, es tur nesapratīšu, jā, un kāpēc man tur vajadzētu tur iet vai kā, tas kūtrums man liekas nāk ar paudzēm un ar to ātrumu, kas ir tagad mūsu laikos, kas ir saistīts ar mūsu laikiem, ar zināšanu aptverošu un ar visām komunikācijām ar pilnīgi, un līdz ar to, tie, kas rokdarbus taisa, tie strādā ar rokdarbiem, bet tā uz tādu ļoti kūtri, diezgan kūtri. Nē, es domāju, ka to aktivitāti, senioru aktivitāti veido tāds apstākļu kopums. Viens ir vieta, kur viņš atrodas, jo mēs tomēr runājam šeit nedaudz par tādu periferiju. Ja mēs esam pilsētas centrā, tad ir šī sauiņa seniori, kur aktīvi darbojās, bet tie, kas atrodas kaut kur reģionā, tālāk, lauka apvidos, protams, tanī mirklī ir tiešām apstākļu kopums, kas nosaka to, cik aktīvs viņš būs. Vai tur ir sabiedriskais transports, vai viņam ir blakus kāds līdzcilvēks. Bet vienmēr būs daļa šie te proaktīvie seniori, kuri nāks ar iecerēm,
ar idejām, ar ieteikumiem, ar kritiku. Diezgan daudz arī kritiku šie cilvēki spēja, tā teikt, nodot tālāk. Un tā kritika ir tā, kas, manuprāt, nu, veicina un mudina pārējos darboties kaut kādā konkrētā virzienā, lai šo senioru dzīvi padarītu labāku, tādu pašpietiekamāku. Bet jā, nu, tā aktivitāte tiešām ir atkarīga no daudziem, daudziem apstākļiem. Tagad ir tā, kas man par to būs. Arī tādi mums jau ir. Ira. Un to mēs nevaram pārvarēt, to, kas man par to būs. Tad es labāk sēžu mājās. Bet to jau psiholoģiski arī var saprast, jo ne. cilvēks taču ir savu dzīvi nostrādājis, tātad pienesumu valstī viņš ir devis, un tagad viņš ir pelnītā putā, un viņš gaida, kas man par to būs. Kaut kur es tam varu piekrist, un manuprāt arī dažādām organizācijām, iestādēm būtu jādarbojās un jāpiedāvā šiem senioriem tas, ko viņi arī vēlās, jo nu, viņi tiešām ir sevi atdevuši šai valstī, un līdz ar to mums ir jāpalīdz viņiem šīs vecumdienas izkrāsot, izdēļot un padarīt komfortablākas. Tāpēc es teiktu, ka tas prasīgais seniors ir krietni labāks un man interesantāks nekā tas, kuram viss vienalga. Man vienalga. Tas gluži nav par attīstību un kaut kādu izaugsmi. Tā, līdz ar to mūsu sabiedrību veido patiesībā un, tā teikt, virza uz priekšu šie prasīgie seniori. Nu, citreiz ir kā skabargas pakaļā, bet tas jau tikai padara to ikdienu interesantāku. Ēterā raidījumu cikls Bez robežām. Turpinām raidījumu Bez robežām. Jaunjelgavas kultūras centrā notika trešais senioru samits, veltīts senioru veselībai, drošībai un aktīvai līdzdalībai vietējā sabiedrībā. Turpina Jaunjelgavas kultūras centra direktore, senioru samita iniciatore un rīkotāja Sandra Smona, Jaunjelgavas senioru klubiņa vadītāja Ināra Vilne un biedrības Sērenes ļaudis vadītāja Edīte Osāne. Man intrigēja jūsu rīkotā pasākuma nosaukums, kāpēc tieši samits, nevis konference vai seminārs? Jā, samits jau pēc definīcijas ir virsotņu, jeb galotņu tikšanās, ja, jo man pirmajā gadā vaicā, kas tas tāds ir, vai tad vispār mums piedien šāds nosaukums, un kur jūs tik augstu šaujat pa tām virsotnēm. Jā, mēs šaujam, jo manā skatījumā nu, ir jāpiedāvā tas labākais senioriem un aktuālākais, un interese par pasākumu ir, un tieši dēļ tā, manuprāt, ka mēs cenšamies aptvert dažādas tēmas, jo tas, kā es minēju, ne visiem senioriem ir iespēja interneta tajā jūklī atrast to, kas viņam ir aktuāls, un nereti ir tā, ka tu pat nespēji aizdomāties, kas tad tev ir aktuāls. Ja, kad tie paši palīgi līdzekļi atbrauc izstāsta, un cilvēks nemaz nezināja, ka tādus var dabūt. Un tanī mirklī vienkārši mēs, jā, tā koncentrēti vienas dienas laikā mēģinam iedot šo informāciju, un katru gadu viņa mainās. Un ņemot vairāk, ka man ir ļoti laba sadarbība ar mūsu Jaunjelgavas un vispār bijušā Jaunjelgavas novada, nu jau Jaunjelgavas apvienības senioriem, tad viņi katru nedēļu man ir blakus, un es jau dzirdu tās tēmas, kas ir aktuālas. Vai tur, nezinu, skaidrīgi stantēji vajag tikt pie ārsta un netiek, vai kādam vajag tur no sociālā dienesti kaut ko, un tad tur nevar sariktēt. Un līdz ar to tu jau dzirdi un tu izfiltrē to, kas ir svarīgs. Un tad kaut kā tā saliek. Protams, arī izklaides daļa mums ir ļoti būtiska un vienmēr ir kādi muzikāli priekšnesumi, jo kur tad bez dejām un dziedāšanas samitā, nu, tas jau var neies cauri. Jā, un piedien notika trešais samits. Ināra un Edīte, jūs visos esat bijušas jau? Jā, protams. Jā, pirmajā samitā bija tā, ka mani tā neformāli iecēla par Sērenes, nu, ieteica. Tur bija, nu, es atbalstīju visus senioru pasākumus, un neformāli mani iecēla par Sērenes senioru, nu, tādu kā vadītāju, tādu tā. Tā, nu tad es sāku strādāt. Tas bija pirmajā samitā, kas notikās. Otrais, es arī esmu bijis otrajā samitā, viņš bija diezgan daudz apmeklēts, un nu, pat reizīte bija trešajā. Jā, man vairāk, varbūt kā man pietrūkst īstenībā tā, man gribējās vēl dzirdēt paldies Sandrai, ka viņa tiešām ļoti daudz izzinošās informācijas, ka viņa pagājušo gadu bija par redzi,
paaicināti par redzes problēmām runāja. Un tā šogad atkal Drošība. ugunsdzēsēji, drošība, jā, tāda par drošību, par zālēm, par visu. Paldies, Sandrija, kas sagādā tos cilvēkus, kuri ļoti kodolīgi un diezgan tā īsi pastāstīja. Bet man vēl gribētos turpmāk, nu, tas ir tikai mans viedoklis, tas nav apspriests nekur nekad, ka tomēr gribētos no tām vai nu biedrībām, vai no tiem pulciņiem, no tām galvu, no tām, kā viņiem iet dzirdēt mazliet stāstus. Es vairāk esmu par stāstiem un kā nu viņiem veicās, kā nu viņiem iet. Bet jā, es esmu piedalījusies visos trijos santos. Es vēl gribēju piebilst, ka labi, viens ir sociāldīklos kaut ko uzzināt, Uzin. bet to, ka tu esi acīm pret acīm ar Jā. dzīvu cilvēku, Jā. senioriem, es pilnīgi droši saku, ka tas ir svarīgāk nekā to sociāldīklos Jā, kaut nu ko jā, es tos uzzināt. teiklos. Jo tad arī tūlīt pat viņš var pajautāt un, nu, dabūt Saskarsme, atbildi. jā. Jā. Saskarsme, Es saskaņa. vēl piebildīšu, ka mums, kā nevienā citā novadā, nu, labi, varbūt šī tā skaļi teikts, bet es uzskatu, ka mums ir viena no pieejamākajām vadībām, kas vien var būt. Jo nekad neesmu saņēmusi atteikumus no novada vadības, vai tas ir priekšsēdētājs, izpilddirektors. Un šī nav glaimošana, šis ir fakts, viņi vienmēr atsaucās. Un līdz ar to ir ļoti labi strādāt, apzinoties to, ka būs tas atbalsts no vadības. Lai gan mūsu šķir Daugava, bet mēs esam viens novads un viņi uzcītīgi arī brauc. Un šogad tā samita tēma tika pavadīta tādā drošības zīmē. Drošība internetā, drošība mājās, ugunsdrošība, elektrodrošība, veselība kā tāda. Un jā, līdz ar to tas akcents šogad uz to ņemot vairāk, kad krāpniecības gadījumi ļoti aktualizējas. Ja, un mums arī valsts policija pati zvanīja un pieteicās uz šo samitu, izrādīja iniciatīvu un ņemot vairāk, cik aktuāli tas ir. Ja mēs palasām tos skaidrus, kāda nauda tiek izkrāpta no senioriem, tad nu, paliek bail. Līdz ar to, jā. Un nu, principā jau arī tas, ka mēs dzīvojam diezgan nedrošā laikā, kara jautājumā, ja mēs skatāmies tādā nogriezienī, kad Ukrainā joprojām ir karš. Un es gribu pateikt to, ka mums ir vienkārši brīnišķīgas senioras, kuras nāk katru nedēļu un pin šos te aizsargtīklus Ukrainai. Nepagurušas nāk, un mums arī tagad ir brīnišķīga akcija, kur arī seniori daudz palīdz un nes savus ziedojumus. Mums ir noziedots 36 vietīgs autobus, kas dodas uz Ukrainu, un tagad visu mēnesi, septembrī un 12. oktobrī startēsim, viņš izbrauc cauri novadam, cilvēki nes atbalsta kastes Ukrainai, un liela daļa no ziedotājiem ir tieši seniori, kas man pārsteidz, jo zinot viņu rocību, protams, rodas jautājums, kā. Bet acīm redzot, tā apziņa un vēlme palīdzēt ir ļoti liela. Tāpēc, jā, To arī tāds. saka daudz nevalstiskās organizācijas, ka tieši seniori ir tie, kas ļoti daudz palīdz savu iespēju robežās, arī tā skaitā Ukrainai. Jūs jau, Sandra, minējāt šo atsaucību, tāda atsaucība arī no lektoru puses, piemēram, kā policija gatava nākt un stāstīt, kā no senioru puses, kā jūs piesaistat samitu seniorus? Nu, tur, protams, ir pašu senioru tāda iniciatīva. Ināra nepagurusi apzvana visas iespējamās draudzenes organizācijas biedrības un aicina, kā nu kuru reizi. Protams, šogad mums bišķiņ mazāk cilvēku, tāpēc, ka Covid ir uzliesmojis, tas arī tāds nenoliedzams fakts. Bet, lai sasniegtu mērķa auditoriju, tieši seniorus, manuprāt, nav labāka līdzekļa kā no mutes mutē, ka mēs spējam nodot informāciju diezgan personiski, jo es saku, nevienmēr viņš izlasīs to novada avīzi, nevienmēr viņš paskatīsies internetā, bet vēl mēs arī pa vecai modei nesam afišas. 17 vietās Jaunjelgavā liekam afišas, un tas mums tāds ļoti labs veicot senioriem ārā pastaigāties. Bet jā, ļoti daudz palīdz tieši paši seniori apzināt viens otru. Edita jau ieskicēja mazliet, ko vēlētos nākamajā tādā samitā. Notiks pēc gada nākamais, vai ne? Jā. Sandra, jau radās kādas tādas domas, kas būs nākamajā, ko darīsiet nākamajā, par kādiem jautājumiem runāsiet?
Nu, diezgan grūti ir prognozēt pagaidām, jo tā pasaule mainās tik strauji, un līdz ar to arī mums tās tēmas mēģina pielāgoties. Jo tāpat kā par to pašu krāpniecību, nu, nebija man tāda doma, ja, ka varētu būt šāda veida lekcija, bet ņemot vairāk, ka tas aktualizējās burtiski pēdējos 2, 3 mēnešos, tad arī šī te tēma palika aktuālāka. Tāpēc ir grūti spriest, bet vienmēr mēs pieskaramies nedaudz veselības jautājumam, vienmēr labsajūtas jautājumam. Un vēl arī, nu, visticamāk, būs sociālā dienesta lekcija par kārtējām izmaiņām labklājības jomā, kas tad kādi pabalsti, jo tie visu laiku mainās. Tur plūst un mainās. Jā. Jā, un oktobris ir senioru mēnesis. Vai jūs to tā izjūtat, ka šī mēneša ietvaros vairāk tiek uzmanība pievērsta senioriem? Vai tam mēnesim tomēr nav nozīmes? Jā, pie viņiem piestrādā. Jā, piestrādā, jo es domāju, ka ļoti daudz seniori pat varbūt tās neapzinās, ka tā ir senioru, ja viņiem nepasaka. Jā, viņiem jāapzinās, jā, viņiem pasaka, jā, un jā, kultūra vai piemēram, nu, biedrība vai kaut ko uztaisa. Mums būs koncerts, mums būs kaukuļa koncerts tieši it kā veltīt senioriem, bet vai tas atbilst senioru mentalitātei, tādai grūti pateikt. Es zinu, ka ļoti daudzos novados, piemēram, Staburagā būs senioru vakars veltīts senioriem. Tā kā darbojas, un mēs noteikti, ziniet, kas ir mūsu pusē, piemēram, sākot no Jaunjelgavas un pa šito krastu, ja notiekās kaut kāds pasākums, piemēram, veltīts senioriem, vai nu tie ir koncerti, vai nu tie ir kultūras, vienmēr atbildīgie par senioriem vienmēr atzvana, nu tieši vai nu man, vai nu Inārai, vai nu tā. Un mēs organizējam tos braucienus un piedalāmies. Un es domāju, ka šoreiz arī tiek uzsvērts tas pasākums, kas notiksies Secē, Staburagā. Līdz ar to viņš būs vairāk varbūt tendēts uzsvērts uz senioriem. Es redzu, ka ļoti daudz tieši Facebookā, jā, ka veltīt senioriem ir tur tas koncerts, tur tas ir pasākums vai tā. Es domāju, ka jā, bet manējos pensionārus, jā, kas ir sēdinē, man viņiem ir jāsaka, ka vat ir senioru dienas un līdz ar to lūdzu, mēs atbalstam, mēs Jā, braucam, mēs piedalāmies. es tev pilnīgi piekrītu, ka tas ir Jā, jāatgādina vienmēr, jā. jāatgādina. Jā. Bet aizkraukle arī iepriekšējā nedēļā taču bija skaists koncerts, nu es gan šoreiz nebiju, bet bija, un tad es dzirdēju mūsu seniorus, kuri jau varēja aizbraukt, ka brauca tā, tas ir mums, tas ir par velti, un tā, bija Jā. priecīgi, Nu ne. jā, jāsaka, ka nosaukums kalendārā, ka tas ir senioru mēnesis, īpaši daudz neko nedod pareizi, jo no tās Jā. atziņas vien mēs priecīgāk nekļūsim. Jo tanī mirklī, kad mums ir nosaukums senioru mēnesis, mēs arī gaidām kaut ko pretī, Jā. vai ne? Vai tie ir pasākumi pamatā, jo tā arī ir, ka šo te kultūras pasākumu starpniecību mēs varam arī vairāk iezīmēt šo te senioru mēnesi, un mums tiešām ir gan koncerti, gan ekskursijas, starp citu, arī diezgan aktīvi. Manuprāt, jau 3 vai 4 ir notikušas. Nu, ne gluži oktobrī, bet septembra beigas, oktobra sākums, jo ir zelta rudens un cenšas jau tomēr arī jā, ar šo te kultūras pasākumu starpniecību iezīmēt šo mēnesi. Bet tas, ka viņš ir seniors, nepieceļās no rīta priecīgs, ka ir oktobris un ir senioru mēnesis, tā diez vai, diez vai. Ēterā raidījumu cikls bez robežām. Šodien raidījumā Bez robežām sarunājos ar Jaunjelgavas kultūras centra direktori, senioru samita iniciatori un rīkotāju Sandru Smolnu, Jaunjelgavas senioru klubiņa vadītāju Ināru Vilni un biedrības Sērenes ļaudis vadītāju Edīti Osāni. Latvijā vecumā no 65 līdz 74 gadiem tikai 18% cilvēku ir pamata digitālās prasmes. Tā senioru dienas pasākumā, kas septembrī notika parlamentā, norādīja Vidās administrācijas un reģionālās attīstības ministre Inga Bērziņa. Kāda situācija ir Jaunjelgavas pusē? Ja es varu atbildēt, tad es teiktu, ka
nu, nav pietiekamas tās digitālās prasmes, jo tas tiešām mainās ārkārtīgi ātri, tas temps ir ļoti strauji uzņemts, un ja jau tie pamati nav ielikti datoru prasmēs un vispār, tad mēs nevaram šeit runāt par to, ka pāris nedēļu laikā šīs prasmes varētu būtiski uzlabot, un otrs tas, ka nu, ir jau tā, ka cilvēks varbūt ar gadiem, viņš tomēr kļūst tāds nedaudz, nu, kā lai saka, negribās jau aizvainot, bet viņš tic vairāk sabiedrībai, viņš vairs nav tik varbūt kritiski domājošs, ja tā mirklī, un ja viņam zvana un saka, un ņemot vairāk, ka liela daļa nemaz nezin, ka var balsis pārveidot tieši tā, kā it kā, ka viņa dēls vai radinieks zvana, un kāpēc, lai viņš neticētu, ja, kad pēkšņi ir notikusi šīta nelaime un tiek nauda izskrāpta, viņš ir diezgan uzticīgs tam zvanītājam, viņš saprot, jā, mans dēls zvana, bet patiesībā tas ir balss sintezātors, kas ir pārveidojis balsi, un nav šo te zināšanu, nav šīs te kritiskās domāšanas, kas būtu, manuprāt, varbūt jāveicina ar kaut kādiem tādiem nu, reāliem piemēriem, stāstot par to, kā tad varētu būt, kā notiek šī te krāpniecība, tāpēc pie digitālām prasmēm būtu jāstrādā daudz un dikti, bet atkārtošos, ja nav šīs materiāla tehniskās bāzes, ja nav to pamatzināšana, tad es uzskatu, ka 90 gados to nevar iemācīt, tāpat kā ar automašīnu braukt. Nu, ja mēs liekam jauni tiesības, mums ir krieti vienkāršāk, tiklīdz man ir jau pāris 60, man ir grūtāk koncentrēties, visu uztvert, tāpēc tas ir tas pats arī ar digitālām prasmēm, bet tas ir mans viedoklis. Es vēl gribētu piebilst, ka labi, tās prasmes, nu, ir kaut kāds seminārs vai kursi, vai, nu, vienalga kāda apmācība, kur iemāca. Bet ja tev mājās nav ne datoru vai arī tā paša telefona nav, tas neko nedod. Mēs tikko, es saku, pavasarī tā skolotāja mums pasauca uz skolu. Skolā ļoti labi, tur katrs sēž pie savā datora, bet mājās tiem cilvēkiem, kuriem jau nebija, tur nu, atdeves tur nekādas nebija. Nākošā reize viņš vairs neko neatcerās. Bet tas ir saistīts arī ar to ikdienas darbību, kas tad ir mūsu pamatlietas ikdienā. Ja, ja piemēram, es esmu darba attiecībās, man katru dienu ir datorā kaut kas jādara vai jāstiprina pavadzīmes vai kaut kas, tad tas jau ir burtiski pirkstos, ja kā adīšana. Nu, es adīt nemāku un negribu un neadīšu, jo, bet dāmas, kuras to visu mūžu ir darījušas, viņām tas ir asinīs. Mums jauniem cilvēkiem asinīs ir šīs digitālās prasmes. Tur, diemžēl, nav, varbūt arī par laimi nav, jo mēs jau dzīvojam tik atkarīgi no šīm te viedi ierīcēm, un ja mums 40 gados ir jau liels problēmas redzi, tad nereti cilvēkam 80 gados vēl nekādu problēmu nav, jo viņš nav bijis piesaistīts pie viedi ierīcēm. Bet jā, par tiem kursiem runājot, mēs varam viņus organizēt, bet kā jau es teicu, ja mājās nav šīs, un ja nav ikdienā tāda sasaiste ar šīm digitālajām iekārtām, tad īsti tam tās atdeves nav, jā. Es kopumā ļoti labi piekrītu Sandrai viņas teiktajam, ja, jo es pati esmu diezgan jau sena seniore, un man nebija agrāk nu, saskara tāda, ka man vajadzētu ļoti daudz ar... Man bija kompjūters, ir, jo tas ir priekš mazbērniem, tas ir vajadzīgs bija un tā. Un pat cik es tagad arī ļoti daudz saskaros, bet man ir gudris snots, kurš man pagājušo sestdien, viņš saka tā, e-parakstu un e-maksājums. Un saraksta blociņā visu pēc kārtas, kā, ko man vajadzētu darīt. Jā, man ir mazliet tā kā vadītāji, mazliet ir ar to problēmas, bet es mācos un es gribu mācīties. Es piemēram ar tiešām, man ir mērķis ļoti labi pārvaldīt, jā. Es maksājumus taisu, bet visus to e-maksājumus, kas tas nāk tagad, jā, nu tas vēl man ir bakstoties. Bet tā kā viena tāda iecere, ko varbūt varētu ne tikai tādā reģionālā, bet valstiskā līmenī ieviest, kādu veidu projektu, kad ir šīta paaudžu sadarbība. Piemēram, ja seniors vēlas apgūt digitālās prasmes, viņam kā mentors tiek nozīmēts jaunietis, kurš ar šīm digitālajām prasmēm ir burtiski uz to, viņš ir dzimis jau digitāls pats par sevi. Un tādī mirklī šis te jaunietis ir bezmaksas resurss, brīvprātīgais darbinieks, kurš, piemēram, ir
Konkrēti, Edītei tiek nozīmēts, nezinu, Jānis, ja, kurš ar viņu tiekās 3 reizes mēnesī, un viņš viņai parāda, pamāca, palīdz. Protams, ievērojot kaut kādu personu datu aizsardzību un konfidenciālo informāciju, bet pirmām kārtām jau tas iedrošina šo senioru, otrām kārtām tas rada izpratni cilvēkam, jaunam cilvēkam, kā tad ir būt senioram. Un tad šīta paaudžu sadarbība ir ārkārtīgi svarīga. Un tas būtu viens veids, kā mēs varētu veicināt šo digitālo prasmju attīstīšanu un cilvēkiem gados, jo protams, mēs sakam, ka nav materiāla tehniskās bāzes, bet tas nenozīmē, ka viņas nevajag šīs digitālās prasmes. Viņas ļoti vajag un viņas būs arvien aktuālākas. Vienkārši mēs jau varam kā strauss iebāzt galvas smiltīs un domāt, ka tagad pasaule viss sakārtosies. Bet ar šādu veidu sociālu projektu realizēšanu, manuprāt, mēs varētu šīs digitālās prasmes arī uzlabot senioriem. Jāsaka, ka šādas idejas, kuras tiešām varētu risināt sasāpējušos jautājumus valdības līmenī, drīzumā varētu tikt ieviestas arī dzīvē, piemēram, kāda apjomīga projekta ietvaros. Bet šodien paldies par sarunu saku Sandrai Smonai, Inārai Vilnei un Edītei Osānai. Raidījumu vadīja Inga Čekša Ratniece. Tiekamies jau pēc nedēļas nākamajā raidījumā bez robežām. Jūs klausījāties informatīvi izglītojošu raidījumu ciklu Bez robežām. Raidījumu cikls Bez robežām katru pirmdienu 16.10 un atkārtojumā ceturtdien 11.10 un svētdien 11. Klausies un skaties sev vērtā laikā Radio 1.lv vai Radio 1.lv Facebook kontā. Raidījumu ciklu Bez robežām finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta saturu atbild SIA Radio 1.